Piektdien agri no rīta Cēsu dzelzceļa stacijā ieripoja igauņu bruņu vilciens, kuru nedēļas garumā šeit var aplūkot tik viens interesants. Šis vilciens simtgades ietvaros apceļojas Igaunijas vietas, kur pirms 100 gadiem norisinājās neatkarības cīņas. Nu, tas piestājas arī Cēsīs. Tā transportēšana pāri robežai rūpīgi plānota vairāku mēnešu garumā. Mēs vairākas reizes braucām uz Igauniju, skatījāmies, diskutējām ar igauņu kolēģiem, kurš mezgls tomēr būtu mazliet jāpamaina vai jāuzlabo, un paldies Dievam, igauņi izrādījās pretīm nākoši un arī visus šos te mūsu atklātos trūkumus novērsa. Un otrs ir tīri tehniskais darbs, kas vairāk attiecās uz vilciena plānošanu, uz viņa kustības plānošanu, jo viņam ir ātruma ierobežojums 40 km/h un atsevišķās vietās arī 25, līdz ar to viņu vajadzēja paredzēt pareizajā laikā, lai netraucētu citu vilcienu kustībai un arī pasažieru neciest. Bruņu vilciena vagoniem ir atšķirīga numuru sistēma, kas paredzēta vien valsts iekšējā satiksmē, un lai šķērsot robežu, radās vairāki birokrātiski šķēršļi. Tāpat tiem ir arī atšķirīga tehniskā specifikācija. Mēs šādu tipu vagonus Latvijā kopš pagājušajā gadsimta 90. Gadiem principā neizmantojam. Tātad viņu, teiksim, apkope, mums ir kaut kas atkal bišķiņ jāiemācās no jauna, un otrs, viņu drošums nav tādā līmenī, kādā mūsdienu ritošā sastāv drošums, tieši tāpēc mums arī līdz brauc vagona tehniskās apskates punkta darbinieks un vagona tehniskās apskates punkta priekšnieks. Katrā stacijā viņu sagaidīja, lai pārliecinātos, vai viss ir kārtībā. Bruņu vilciena sastāvā ir 4 autentiski rekonstruēti bruņu vilciena vagoni, kuri ir teju tādi paši kā igauņu vilcienam, kurš pirms 100 gadiem stājās pretīm Landesvēra un Zels divīzijas spēkiem. Gan stāsti par Latvijas un Igaunijas draudzību, gan stāsti par arī bruņuvilcieniem Latvijā nekā Igaunijā, gan stāsti par neatkarības karu, gan arī vēl citiem jautājumiem, kā sieviešu loma vēsturē, gan arī, piemēram, kā tehnoloģijas un karš satiekās un kā mums ir jautājums par to, ko, manuprāt, bruņuvilciens labi simbolizē, ir situācija, kad lietas, kas ir ikdienišķas un ierastas mūsu ikdienā, kara laikā kļūst par ieročiem. Vēsturiski bruņu vilcieni ir tapuši kara vajadzībām, pielāgojot dažādus transporta vagonus, tos aprīkojot ar ložmetējiem, bruņu plāksnēm un lielgabaliem. Šādi bruņu vilcieni Pirmā pasaules kara laikā un brīvības cīņās Latvijā kļuva par neatsveramu un efektīvu ieroci. Latvijā bruņu vilcieni jau bija Pirmā pasaules kara laikā Krievijas impērijas sastāvā, karoja frontē, bet tad šis te Latvijas situācija, kad 18. Gada beigās Latvija iebruka padomju spēki, un tad 19. Gada laikā izveidojās vien brīdi par 3 valdības, kuras ar kaut kādā mērā pretendē pārstāvēt Latviju, un pagaidu valdība ar Ulmanu spies atrasties uz šī te kuģa Saratova klāja. Tad pagaidu valdības pakļautībā nav bruņu vilcieni, bet bruņu vilcieni ir gan padomju Latvijai, tātad kas ir Stučkas vadītajai padomju Latvijai, gan arī šiem te dzelzs divīzijas Landesvēra spēkiem, kurus tad arī komandē nosacīt Niedras valdību, kas, protams, ir nosacīta valdība. Tad arī šeit jau ir bruņu vilcieni. Un tad Latvijas armijas sastāvā, jau kad Latvijas armija nodinās 19. Gadu vasarā, pāriet bruņu vilcieni, ko es teiktu iegūt no padomju Latvijas un no šiem te dzelzs divīzijas Landesvēra spēkiem. Un tad arī Latvijas sastāvā ir kara laikā līdz pat 6 bruņu vilcieniem, kas piedalās kaujās ar Bermontu un piedalās kaujās Latgalē. Cēsīs šobrīd aplūkojami 4 rekonstruētie bruņu vilcienu vagoni, tomēr kara laikā vilciena sastāvā varēja būt līdz pat 15 vagoniem. Daļa no tiem, kuri pielāgoti kauju vajadzībām, bet citi sanitārām un mantu glabāšanai. Vēsturnieks Kārlis Sils teica, ka Cēsu kauju laikā igauņu bruņu vilcienu ierašanās bija sava veida drošības simbols. Tajā brīdī, kad Cēsis tātad tika atbrīvots vispirms no padomju spēkiem, tad, kad iebrauc iekšā sākotnēji Lodzes stacijā, vēlāk arī Cēsu stacijā igauņu bruņu vilcienis, tas bija kā drošības simbols un garants tam, ka patiešām šo teritoriju kontrolē tātad draudzīgi spēki un beidzies sarkanais terors, un cilvēki gāja skatījās, priecājās pilcieniem, un tas patiešām izraisa sajūsmu. Otra daļa, protams, ir militārā nozīme, jo bruņu vilciens ir viens no neatkarības kara laikā efektīvākajiem ieročiem, jo bruņu vilciena palīdzība var pievest stūmā frontei artilēriju, un artilērijas uguns bieži vien kadrībā izšķir uzvaru vai zaudējumu. Un tātad
cēsu kaujās bruņu vilcieni piedalās gan pirmajās šajās kaujās, kas jūnija sākumā, gan arī jūnija beigās diezgan aktīvi tiek izmantoti un tiek diezgan rūpīgi arī sargāti. Un viņa uguns jauda arī ir bieži vien izšķiroša, lai varos frontes sektoros tātad. Šeit Cēsu stacijā ir piestājis vēsturiskais bruņu vilciens Brīvība, kurš jau ir apceļojis visu Igauniju. Šobrīd nedēļas garumā līdz pat 22. Jūnijam ik viens ir aicināts to aplūkot, jo savulaik tieši ar šādu bruņu vilcienu Igauņi piedalījās Cēsu kaujās. Jau svinīgajā bruņu vilciena atklāšanas pasākumā netrūka interesenti, kur vēlējās ielūkoties bruņu vilciena vagonos un izzināt tā vēsturi. Ko jūs, teiksim, vispār zinat par Cēsu kaujām kā tādām? Es tā kā tomēr esmu vidzemgalietis, tas ļoti, nu tā, pamaz godīgi sakot. Bet cenšamies mēs pilnveidot to visu. Ja mums dvīnīši aug divi mazdēliņi, tā kā viņi jau tagad pa karu interesējās. Vēfikšu bērniem pajādīt, kā agrāk tās lietas notika un kādi bija apstākļi vai būtu un kādi bija kaut kādi ekipējums. Tas pavisam savādāks tagad liekas smieklīgi, bet agrāk glāba dzīvības noteikti. Bruņu vilcienu cēsīs rūpīgi uzrauga viens no šī projekta īstenotājiem – Igaunijas kara muzeja pārstāvis. Viņš stāsta, ka bruņu vilcienu būvniecību pērn paveikuši 4 speciālisti salīdzinoši īsā laikā. Lai uzbūvētu autentiskus bruņu vilcienu vagonus, rūpīgi pētīta senās fotogrāfijas un atmiņu stāsti. Basics on the old wagons we were already in upper rail. Vagonu pamatus mēs ieguvām nav dzelzceļa kompānijas, kura gatavojās tos utilizēt, jo tie ir pārāk veci un vairs nav pielietojami dzelzceļa satiksmē. Mēs atradām šos vagonus, kuri vēl bija piemēroti atjaunošanai, un savācām tos. Piemēram, ložmetēja vagons bija ļoti sliktā stāvoklī un teju visu nācās pārbūvēt. Jaunākais ir artilērijas vagons, kurš atrodas man aiz muguras. Tas ir būvēts 1952. Gadā, bet tie trīs ir krietni vecāki, kopš 1914. Gada. Tie varētu būt izmantoti Krievijas impērijā Pirmā pasaules kara laikā. Uzsākot bruņu vilcienu būvniecību, Igauņi pat nenojaut, ka kaimiņu zemē šis projekts gūs tik lielu atsaucību un cilvēki ar lielu interesi vēlēsies aplūkot vilcienu un tajā izvietoto ekspozīciju. Mēs esam apciemojuši vairāk nekā 35 tūkstošus cilvēku ar šo bruņu vilcienu 5 mēnešu laikā, un mēs vēl neesam bijuši Tallinā. Ceļojot cauri valstī, esam satikuši burvīgus cilvēkus. Katrā vietā vilciena ierašanās ir liels notikums. Īpaši tiem cilvēkiem, kuru radinieki ir bijuši saistīti ar bruņu vilcienu nodrošinājumu, tiem tā ierašanās ir ļoti īpašs notikums. Mums ir bijušas daudzas sarunas ar cilvēkiem, kuri stāsta, mans vectēvs kara laikā dienēja uz šāda vilciena. Citi nes arī fotogrāfijas. Cilvēki ir ļoti atsaucīgi. Igaunijā bruņu vilciens ir nozīmīga 100-gades sastāvdaļa, jo šī ekspozīcija nav tikai par bruņu vilcieniem. Tā ir par Igaunijas neatkarību, arī par Latvijas neatkarību, jo Igauņu armija sniedza būtisku ieguldījumu Latvijas brīvības cīņās. Vēsturiskais bruņu vilciens sastāv no 4 vagoniem un lokomotīvas. Tā priekšgalā atrodas sanitārais vagons, kurā sniedza pirmo palīdzību kaujās cietušajiem. Šeit sniedza pirmo palīdzību. Varam redzēt, joprojām vēl kāds guļ nav aizvests, bet nu, parasti centās tātad pēc iespējas ātrāk nogādāt slimnīcām. Būtiski tas, ka Igauņu armijā bija medmāsas, sievietes, savukārt Latvijas armijā ģenerālis Pēteris Sniķeris bija ļoti konservatīvs un viņš nepieļāva to, kad sieviete piedalīsies karā armijā. Sanitārajam vagonam seko desanta vagons, kurā karavīri uzturējās laikā starp kaujām. Šis ir desanta vagons, kurā aptuveni bija no 25 līdz 30 vīri. Gulēja gluži ne uz tādām gultām, jo tās bija paplatākas un šeit bija šaura eja. Un principā nu, viņi tā arī gulēja kā siļķītes. Un ziemas periodos, tātad Igauņiem kā tā 19. Gada janvārī, viņi pārvietojās ar tātad bruņu vilcienu. Visu laiku bija nemitīgā ceļā, nebija tā, kad apstājās kādā pieturvietā un tad var doties uz kādu no civilajām mājām. Viņi atradās visu laiku ceļā. Līdz ar to viņi bija saspiesti, apstākļi nebija tie labākie.
Ložmetēja vagons bija viens no būtiskākajiem bruņu vilciena sastāvdaļām, jo to izmantoja cīņās. Šeit mēs varam redzēt tranšejas vairogu šo te. Jā, tādi bija palikuši pāri un bija iespēja tātad sienas ar tām izlikt, un tā bija drošība, viņš bija 6 mm biezs, un līdz ar to tad bija nu, kaut kāda drošība. Un arī šeit varam aplūkot smilšu maisi sienās, tātad bija ievietoti, taču laikam diezgan ātri paējot tā smiltis izbiram. Savukārt bruņu vilciena noslēgumā atrodas artilērijas vagons, kuram piestiprināts lielgabals. Taču tas atradās ne tādā pozīcijā, bet bija uz platformas novietots, aptuveni tādā augstumā, un 170 grādos to varēja tātad pagriezt. Šeit atradās sešas kareivji, kuri tātad šeit pa vidu bija tātad munīcija, un brīvajās vietās viņi gulēja uz šūpuļtīkliem. Igauņu bruņu vilciens Brīvība būs aplūkojams visu šo nedēļu, tai skaitā 22. Jūnijā Cēsu kauju simtgades pasākumu laikā. Mājapceļā tas dosies Līgo dienas rītā. Latvijas uzvaras diena 22. Jūnijas. Tā vairāki vēsturnieki vēlas dēvēt Cēsu kauju atceres dienu, norādot, ka pēc notikumiem Cēsu kaujās izšķīrās turpmākie notikumi neatkarīgas Latvijas pastāvēšanai, un tāpēc to vajadzētu definēt kā valsts svinamo dienu. Arī šobrīd mēs atrodamies kādā zīmīgā vietā, pie dzelzceļa tilta par Amatas upi. Nu, šī ir tieši tā vieta, kur 19. Gada 5. Jūnijā sākās tā saucamās Cēsu kaujas. Cēsu kauju nosaukums nav īsti pareizs, jo fronte bija apmēram vairāk kā 150 km garumā, ja tā rēķinam, no Rīgas jūras līča līdz Raunas Pleskavas šosejas krustojumam. Igauņi neaizmirst šo vietu, viņi atbrauc šeit talkās. Mums bija brīnišķīga talka, ka mēs nozāģējam kokus, lai tiltu redz, un igauņi vienmēr šo vietu atcerās. Un latvieši arī tagad sāk atcerēties, jo latvieši kopā ar igauņiem šeit sākās Cēsu kaujas, kas beidzās ar brīnumu, ar mūsu brīvības brīnumu, ko mēs Cēsīs, ja šīs kaujas nebūtu bijušas 22. Jūnijā, kas noslēdzās ar uzvaru, tad tālāk pat negribas domāt, kas mums nebūtu bijis. Latviešu strēlnieku apvienības vadītājs Evalds Krieviņš pētīs tolaik neatkarības cīņu dalībnieku atmiņas un kaujas taktikas, secinot, ka manāmas vairākas vēstures liecību pretrunas, tajā skaitā arī par kritušajiem karavīriem. Ka šajā kaujā latvieši nepiedalījās. Un te ir viens tāds fakts, ka šī ir igauņu, amerikāņu kopīga kauja pret Baltijas landesvēru. Jo bruņvilcienā atradās arī amerikāņu virsnieks, vēlākais ģenerāls leitnants majors Daulīs, kurš karoja otrajā pasaules karā. Tā ka šeit šajās Cēsu kaujās piedalījās ļoti daudz otrā pasaules kara laika perioda virsnieki, komandieri, sevišķi no Vācu puses. Vēsturisko kauju izpēti Evalds Krieviņš veicis kopā ar diplomētu vēsturnieku, Igaunijas armijas rezerves kapteini Urmasu Salo. Šī vieta viņu jo īpaši saista. Viņa vectēvs bija uterofficieris Igaunijas bruņotajā vilcienā numur 2, šeit Cēsu kaujās. Estonski prone bojast numur 2. Igauņu bruņu vilciens numur 2 piedalījās šajās kaujās. 1919. Gada 2. Jūnijā viņi atbrauca uz Cēsīm un 3. Jūnijā viņi brauca uz Ieriķiem, tur tikās ar vāciešiem. Es pats savu vecotēvu neesmu nemaz saticis, viņš 1950. Gadā nomira. Tēvs man stāstīja to, ko vectēvs viņam ir stāstījis. Tiešas atmiņas par to nav. Vectēvs esot stāstījis, ka šeit pie Amatas upes bija ļoti sīvas cīņas. Mans vectēvs bija ložmetēja vagonā kā uter oficieris. 5. Jūnijā bruņuvilciens brauca uz šejieni pie Amatas tilta. Pēc tam, kad sapieri bija pārgājuši pār tiltam, no Vācu puses pretī bija artilērija Vācu triecienvienība. Viņi šāva uz vilcienu un tam nācās atkāpties. Mēs nezinām, cik tur daudz bija bojāgājušo, nec cik ievainoto, nekādu konkrētu datu nav. Tad viņi vēl kaujas turpināja 6. Jūnijā, kad vācieši uzbruka Cēsīm. Bruņvilciens numur 2 arī bija iesaistīts turpat pie Cēsīm.
Viņi izglāba pat skolnieku rotas brīvprātīgos, kuri atradās ielenkumā. Tad arī bruņvilciens atklāja uguni uz Landesvēra armiju. Arī pie Jāņemožas bija vāciešu artilērija, kura igauņu bruņvilcienam nogrieza ceļu, bet uz Raunas upes viņiem izdevās tikt prom. Viņi satikās ieriķa stacijā 5. Jūnijā no rīta. No rīta, tad, kad vilciens atnāca uz Cēsīm, viņi tūlīt turpina viņiem dota pavēle braukt izlūkot šo maršrutu. Un pēc tam viņi atgriezās Cēsīs, un pēc tam, kad pienāca šie pulkstens 12, tad vajadzēja braukt pārbaudīt, kas notiek. Nu, vācieši, tas ir Landesvērs, zināja, ka ir bruņvilciens, tādēļ sāka tiltu, sabojāja dzelzceļu. Nomīnēja tiltu un ieņēma pozīcijas šajās mājās, te bija Landesvēra pozīcijas, ložmetēji te bija. Un gar upi tālāk bija pozīcijas tur pie nākošajām mājām un pie Melturu tilta. Un vēl pie mājām, kas ir uz Kārļu dzirnavām tagad. Un gatavojās, kad kaut kādas iespējams kaut kāda karadarbība, naidīga darbība būs no Igauņa puses, jo viņi netaisījās atkāpties. Un rezultātā mēs izpētījām, tad izstaigājām to apvidu, apmēram skatījāmies, no kurienes varēja būt, ko darīja Landesvērs. Viņiem bija tāda taktika, ka bruņvilciens atbrauc līdz tiltam un aizmugurē pārsits sliedes, un vilciens ir noķerts. Un pēc tam sāk sarunas. Un tā grupa, kas spridzināja sliedes aizmugurē, viņi faktiski nokļūst ar diviem bruņvilcieniem. Un viņus praktiski izklīdināja un saņēma gūstā desants. Vilcienos vilcien desants saņēma viņus gūstā, un pēc tam viņus tur pat arī nošāva. Nu, tas goda nedara, bet tajā laikā tā bija normāla praksa. Šajā Cēsu kaujām veltītajā pasākumā, kas notika pie dzelzceļa tilta pār Amatas upi, vēstures rekonstruktori demonstrēja neatkarības cīņu karavīru formas un ekipējumu. Varēja aplūkot arī turpat netālā apkārtnē atrastās munīcijas atliekas, kas apliecina, ka šajā afidū patiešām notika cīņas par valsts brīvību. Jauniešu domē Cēsīs ir ļoti senas tradīcijas. Tieši tāpēc viņi ir arī uzaicināti rīkot dažādus pasākumus Cēsu kauju simtgades ietvaros. Ir trešdiena, bet jau pēc trīs dienām Cēsīs. Sestdien 22. Jūnijā tiks atzīmēta Cēsu kauju simtgadu. Man šobrīd līdzās ir viens no jauniešu domes pārstāvjiem, Agris Ratniks, un viņš nedaudz pastāstīs, ko tad jaunieši ir sarūpējuši šim te nozīmīgajam pasākumam. Sveiks! Sveiki! Tad izstāstī, cik vietās Cēsīs jūs atradīsieties ar saviem jauniešu uzdevumiem un par ko jūs stāstīsiet šajās te stacijās? Jā, tad mums būs divas stacijas. Viena būs šeit Rīgas ielā 23, kur būs redzama filma Cēsu kaujas pagrieziena punkts Latvijas vēsturē, kur tādā īsā un viegli sagramojumā veidā būs pastāstījis par Cēsu kaujām, jo tomēr jāatzīst, tas ir ļoti sarežģīts Latvijas vēstures posms, jo vispār Latvijas brīvības cīņu laikā bija trīs valdības, gan prokrieviskā, gan provāciskā, gan latviešu. Tāpēc jauniešiem tīpaši to ir ļoti sarežģīti mācīties skolā. Un būs otra stacija Pilsēlā 12, kas ir ekspozīcija Sirdsapziņas ugunskurs pagalmā. Sirdsapziņas ugunskurs ir brīnišķīga ekspozīcija, kas ir veltīta pretošanās kustībai, gan jāsaka jau pēc padomju varas okupācijas Latvijā. Bet šīs ekspozīcijas priekšpagalmā notiks jauniešu domas veidotas dažādas interaktīvas spēles un viktorīnas saistībā ar Cēsu kaujām. Un tur būs dažādas interaktīvas viktorīnas, piemēram, Kahūtā arī pirmās palīdzības sniegšanas apmācības, tā, lai būtu bišķi interesantāk un saprotams viss tas vēstures pagrieziens, kā filmā teikts. Es plānoju vairāk tieši Kahūtā to darīt, jo tas tāds populārāks. Un tad parādītos ekrāna kods, ievadītu kodu. Kā es to kodu varu dabūt? Un tas ir tā, ka mēs, kas to spēli vadīsim, tas kods parādīsies uz ekrāna projektora. Tā ir tāda interneta lietotne, kurā tiek uzdot dažādi viktorīnas jautājumi. Un to ar savu vietālruni atbildi šiem jautājumiem krāj punktus. Ko jums pašiem jauniešiem nozīmē gatavošanās šim tai jaudīgajam pasākumam Cēsu kaujām simts? Vai jūs esat pārunājuši arī savā starpā? Nu, es teiktu, ka pārunājuši mazliet esam, jo, nu, protams, vēstures nedaudz to visu piemin, bet tas ir ļoti vērienīgs pasākums, kas mums pašiem cēsniekiem atgādina tomēr, kas pirms 100 gadiem šeit Cēsīs notika. Jo varbūt mēs ikdienā ejam garām uzvaras piemineklim, varbūt ejam garām skolnieku rotas piemineklim, bet mēs neaizdomājamies, ka pirms 100 gadiem tomēr Cēsu apkārtnē notika reāla kara darbība. Un tas ir patiešām nozīmīgi. Un
bez cāskaujām ir pat tāds uzskats, ka Latvijas brīvības cīņas būtu varbūt ieguvušas citu tādu virzienu. Tieši tā, un tev kā cēsniekam kādas sajūtas, emocijas raisās gaidot un gatavojoties šim te notikumam? Protams, tā svinīgs, jo, man liekas, Cēsīs ik pēc mēneša ir kāda svētka. Piemēram, mums arī Sarnu festivāls Lampa notiek pilsātsvāki jūlijā, un visu laiku Cēsīs kaut kas notiek. Nu, man personīgi vēl būs jāgatavojas koncertam, kas būs šo svētku laikā, kur mēs skolas tausdēju kolektīvu kandu uzstāsimies. Un es teikšu, pasākums būs patiešām vērienīgs, un katram cēsniekam būtu jāaiziet un jāapskatās, kas tur notiks. Mēs jau pietiekami ilgi gatavojamies šim, jo gada sākumā kopā ar biedrību Youth for Youth mēs iesniedzām projektus, kurā mēs tā kā veidojam pirmos uzmetumus, ko mēs vēlētos darīt Cēsu kaujās. Un mēs tieši izlēmām tādas interaktīvas spēles un viktorīnas veidot. Un tieši tādu uzraksts arī šobrīd Marta taisa, interaktīvas spēles un viktorīnas. Tāpēc jau kopš būtībā gada sākumā mēs strādājam pie tā, lai viss norisinātos forši, lai saprotami skaisti. Bet jā, šobrīd mēs tieši gatavojamies tam, tur arī rakstām faktus no dažādiem bukletiem, kas ir izdoti tieši par Cēsu kaujām. Mums galda arī no bibliotekas paņemts pāris grāmatas, kuros ir, protams, viss zinātniskāki fakti. Reizēm vēsture var šķist tāds mazliet savs faktu apkopojums un ir mazliet jāpaceņš mums, lai to padarītu tādu interesantu un saprotamu. Ir tīpaši par kara darbību šī visa vēstura frontes līnijas ir tāds ļoti varbūt smags temats, kuru apspriest. Tāpēc to visu uztvert mazliet vieglāk, bet ar skaidru prāti, jo tomēr pagājis pietiekami ilgs laiks, lai tā emocija būtu mazliet noplakusi. Sarkanbalts sarkani ziedi uzplaukuši Cēsu pilsētas centrā, un tie ir tikai daži no vēstnešiem, kas liecina, ka jau šo sestdienu 22. jūnijā Cēsīs atzīmēsim Cēsu kauju simtgadi. Vērienīgos un dažādos pasākumos visas dienas garumā. Tāpēc gan mēs, es Oskars un man kolēģa Laura, visu šo te raidījuma ciklu aicinam jūs apmeklēt šo Cēsu kauju simtgadi. Tāpatās arī organizatori laipni aicina ikvienu apmeklēt Cēsis sestdien 22. jūnijā. Būs brīnišķīga kaujas rekonstrukcija. Būs abu valstu prezidenti. Bruņu vilciens strādās visu dienu, varēs apskatīties to un iziet ekskursijās un arī pat igauņu valodā un arī angļu valodā uzzināt, kas tas bija, kā tas bija. Varēs piedalīties spēlēs. Par Rīgas ielu notiks uzvedums, varētu teikt, tā laika Cēsis. Zaļumballe vakarā, protams, dažādu pieminekļu un piemiņas vietu atklāšana, ziedu nolikšana un vēl vakarā brīnišķīgs koncerts Cēsu koncertzālē. Lūdzu, visi brauciet uz brīnišķīgajām Cēsīm, uz Vidzemes galvaspilsētu. Mūsu parāde būs arī krāšņāka, pārstāvēs arī gaisa spēki, varbūt pārlidojums, helikopteri būs, cik es tā zinu. Būs defilē programma, ko nodrošinās bruņoto spēku štāba bataljonu. Orķestrs. No sirds visus aicinu uz 22. jūnijā uz Cēsīm visas dienas garumā svinēt Latvijas uzvaras dienu. Mēs esam padomājuši par programmu pilnīgi jebkurai galmai. Man liekas, ka tie, kas ir tādi aktīvāki, uzreiz jau līdz 20. datumam var pierakstīties spēlēt Cēsu kaujai 100 un apgūt visu pilsētu, visus armijas displejus, visus notikumus spēlējot spēli un cīnoties. Brauciet uz Cēsīm un ņemiet līdzi baltas ziedas, jo visas dienas garumā mēs pie sava brīvības pieminekļa, pie uzvaras pieminekļa pilsētas centra aicināsim iedzīvotājus godināt mūsu varoņu drosmi un nolikt viņiem par godu baltas ziedas.